Re! Viss ēters ir te! Kalnciemu kvartālā atklāta vitrāžistam, grafiķim un scenogrāfam Ludim Bērziņam veltīta izstāde. Mākslinieki tuvinieki apkopojuši vairākus vitrāžas darbus, tā veidojot atskatu uz viņu darbību dažādās desmitgadēs. Mēs gribam izlikt tos darbus, kas viņam pašam likās svarīgi. Viņš jau tā uztaisīja darbu, bet par to darbu daudz domā. Tais nākamo, bet dažiem darbiem aizķērās kaut kas. Un tāda bija pāris no šeit esošiem darbiem, kas viņam likās nozīmīgi. Mākslinieka dēls gan atzīst, ka izstādē nejauši iezīmējies viens vadošais motīvs. Man likās ļoti interesanti, ka šausmīgi maz ir figurālo darbu tieši, bet ir šis sejas. Tad man likās ļoti interesanti, ka tas ir saistīts viss ar tām maskām, un tas kaut kā ļoti sanāca kopā tieši ar pievilkās klāt pie plakāta. Jā. Kur arī ir tā maska, un tāpēc noteikti arī kur tā oriģinālā maska arī parādījās. Tā ir tā, ko viņš mums ir atstājis pēc savas aiziešanas. Šo masku izstādes apmeklētāji var aplūkot ne tikai no attāluma, bet arī pielaikot. Tāpat apmeklētāji var iepazīties, kā tā pa idejas tika attīstīta projekta un veidotas darbu skices. Un šie darbi, nu, tie bija tā kā vaļas brīžos, tā kā tāds prieks, ka var mazo kaut ko ideju, tehnoloģiski vai tur kādu realizēt mazā darbā. Lūk, liela vitrāža, cik kvadrātmetri 50, šeit pat Latvijā, sanatorija Belarus. Un tur ir ļoti skaisti vitrāži, bet tur nav izknābāti kaut kādi mazi skaisti ģīmīši vai citi dekori. Tas ir pavisam kas cits, šie ir intīmi, kamera stila darbi. Izstādes atklāšanā mākslinieka laikabiedri dalījās stāstos par Luda personību. Viņam piemeta izcila humora izjūta. Tā izpaudās vēstulēs un sadzīviskos brīžos, vienlaikus apliecinot mākslinieka talantu. Bērziņš Ludis ar mani asociējās ar tādu ārkārtīgi talantīgu spožu novatorismu tajos gados, ja, kā viņš spēja parastās stikla lauskas salīmēt objektos un radīt diezgan konceptuālus darbus. Nekad nebūtu domājis, ka viņš tik smalki spēja grafiski attēlot tik sižetiski stāstoši un reizē tas netraucē uztvert darbu kopumā. Ja? Tas ir liels talants vēstīt sīkas lietas, bet tomēr tās pakļaut lielā monumentālā kompozīcijā. Izstādi iespējams apmeklēt līdz 27. augustam. Un zvejniece Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.